parakstīts kolektīvais iesniegums, lai nodrošinātu kārtību un iedzīvotāju drošību vecmilgrāvā pieguļošajās teritorijās. Pieņemam šo iesniegumu, virzam tālāk, uzdodam pašvaldības policijai izskatīt šo iesniegumu un tad nākt pie mums ar ziņojumu. Kopējā kontekstā vēlos pateikt lielu paldies Irinai Ļebiģevai, kas šo visu inicēja vecmilgrāvu iedzīvotājiem un vecmilgrāvu aktīvistiem, kas ir un to iesniedz. Tā kā aicinu balsot pār, lai šis iesniegums virzās uz priekšu. Paldies. Mēs piedaloties parakstu vākšanā vecmilgrāvī tik tiešām sastapāmies jau pat klātienē, sapratu, vairāk par 30 stundām kopsumā, ja mēs tur pavadījām kopā ar iedzīvotājiem un arī mums vācot parakstus, mēs arī redzējām vairākas epizodes, kuras neliecināja par to, ka iedzīvotāji ir drošībā. Kaut vai pusaudžu kolektīvs apdraudēja vēl vienu pusaudzi, kurš, principā meklē patvērumu mūsu teltī, lai viņam neuzbruktu viņu vienaudži, un tad mums nācās tad attiecīgi šo te strīdu risināt un palīdzēt, un lai neviens neciestu. Un tas ir tāda viena maza epizode, bet tas jau faktiski liecina, ka kaut kas īsti nav kārtībā, jo mēs tiekoties ar vēlētājiem esam visas Rīgas apkaimes apbraukuši, un mēs varam aptuveni šo te vidējo temperatūru arī noteikt. Vecmilgrāvī, diemžēl, tiešām nav droši. Iesniedzēja Irina Ļebiģeva, arī viņa pauda to, ka viņa, diemžēl, bez piparu baloniņa. Es nezinu, kā mūsdienās, vai tas ir vispār normāli, ka cilvēki savā apkaimē nevar pārvietoties bez piparu baloniņa. Tas, manuprāt, ir jāņem vērā arī tas viņas norādījums, ka ne viņa, ne meita nevar vairs droši pārvietoties. Tas, ko Ratniekungs sacīja, Ratniekungs jau nepasacīja līdz galam, kāds ir viņa viedoklis šajā jautājumā. Šī ir sabiedrības iniciatīva, viņi parakstījuši vairāk kā 2600 vecmilgrāvu iedzīvotāji. Nākamajā gadā notiks projektēšana un pēc tam sāksies būvniecība. Jā, kolēģi, tur atradīsies pašvaldības policija. Un kolēģi, es vēlos atgādināt, ka tāda pieklājīga atturēšanās, paldies, balsojumā par iedzīvotāju iniciatīvu, tas nebūs gluži tā drosmīgi. Ja jūs tā kā atbalstāt, tad jūs balsojat par, ja jūs esat pret, tad balsojiet lūdzu pret, nevis tā kā jūs komitejā teicāt, šoreiz paldies, jo mums ir kaut kas cits. Tāpēc es vēlreiz lūdzu jūs atbalstīt iedzīvotāju iniciatīvu par drošāku vecmilgrāvu, nodrošinot policijas iecirkni, lai cilvēki justos droši. Manuprāt, tas ir unikāli, ka cilvēki vēršas pēc palīdzības pie pašvaldības, lai viņi nodrošinātu mieru un drošību cilvēkiem. Tas ir elementāri prasība pēc mieru un drošības. Paldies! Ar 51 balsi pār klātienē viena roku atbalstīts.